Re, viss ēters ir te! Lielā piekdiena ir daļa no klusās nedēļas, kas ilgs no Populas svētdienas līdz pēdējai sestdienai pirms lieldienām. Laiks, kad varam apstāties un padomāt. Un šorīt par mūsu svētku laiku sarunbiedrs ir Rīgas Āgenskalna Baptista draudzes mācītājs Edgars Maris. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums! Prieks būt pie jums pēc kāda laika. Jā, nu, kāds laiciņš ir pagājis, bet COVID-19 pandēmijas laikā ir pagājis jau gads. Vai vispār šī gada laikā jau var kaut ko tādu iezīmēt, kas ir nosakāms kā sekas, nu, kas ir atstājušas tādas pazīmes, problēmas mūsu visu dzīvēs šajā gada laikā? Es domāju, ka tā ir izolēšanās, kura mūs kaut kā, nu, spiež mūs no vienas puses dziļi iekšā savos mājokļos un cilvēkiem, kuri varbūt ir ļoti tendēti uz sabiedrību, viņiem šis ir divkārt grūts laiks. Tas ir tāds viens, es domāju, blakus efekts šim laikam. Bet tā otra lieta ir tā, ka mēs esam varējuši varbūt atrast arī sevī katras tās sliktākās lietas. Nu tā, ka mēs domājam par sevi labāk un izrādās, esam kļuvuši nervozi. Esam kļuvuši, tā prasti runājot, sūdzam bībeles. Ja? Sūdzamies, esam ļoti kritiski. Mēs esam kļuvuši vēl kritiskāk, kā mēs bijām pirms pandēmijas. Bet vai tas nav tikai dabiski un cilvēcīgi? Tas ir cilvēcīgi, bet tas nav dievišķi. Nu tā skatoties, jo es domāju, ka katrā no mums norisinā šī cīņa starp labo un ļauno. Un tas ir arī lielās piekdienas vēstījums, kur no vienas puses ir cilvēka ļaunums, no otras puses Dievs nāk ar savu labumu. Un tad ir tas cīņas rezultāts ir lieldiena rītā, kad Kristus augšām ceļas. Jā, ja mēs runājam par šo izolēšanos un savā veidā noslēgtības, ļoti labi atceros, ka pirms gada jūs teicāt, ka jums vēl nav apnikusi būšana ģimenē, jūs joprojām to izbaudat. Ģimene ir viens no tiem spēku avotiem šajā laikā pavisam noteikti. Kas vēl? Kas ir tās lietas, kur mēs katrs varam rast spēku? Nu, par ģimeni es vēl varu pateikt, ka šajā gadā Dievs ir dāvājis mums divas mazmeitas ar Kristīnu. Mums piedzima dvīnītis, ne mums, bet mūsu dēlam ar sievu. Brīnišķīgi, Un tāpēc tā ģimene ir paplašinājusies. Bet es teiktu, ka tas otrs spēka avots, protams, ir lasīt. Mēs neesam lasītāji, un šeit es nesaku lasiet tik daudz sociālos tīklos. Mēģiniet atrast vienu tādu foršu grāmatu, kas jūs ceļ, kas jūs stiprina. Un, protams, neviens jau nav atcēlis sarunas brīvā dabā. Es domāju, viens no maniem iegūmiem šajā gadā bija sarunas ar cilvēkiem ejot apkārt Māras dīķi, netālu no manas baznīcas. Un tad es kādu stundu varu izturēt, jo ir fiziski plus vēl arī jārunā ar cilvēkiem. Bet cilvēki saka, tā ir tāda fantastiska pieredze. Tas ir kaut kas tāds, kur tu vari skatīties uz skaisto dabu, tu vari domāt par sevi, jo... Es domāju, mēs nedrīkstam ieslīgt tādā sevis žēlošanā. Jā, gals vēl nav redzams, un es nezinu, kad viņš būs. Nu, tomēr mazliet gaisa ir, jo vakcīnas ir, vai ne? Nu, vakcīnas ir, jā, bet es teiktu, ka mēs esam tik polarizēta sabiedrība. Pat tad, ja visi tiktu vakcinēti, tik un tā būtu tie, kas būtu kreņķīgi, tik un tā būtu tie, kam nebūtu labi. Nu, vienmēr būs kāds procents, kuram tas tā būs. Un es ticu, ka mēs varam audzēt to labumu, kas ir sevī lūdzot Dievu. Es esmu pārliecināts, ka Dieva spēkā mēs iziesim cauri. Un es zinu, ka kristieši lūdz Dievu par mūsu valsti, par to, kas notiek par pasauli, nepārtraukti. Un tās ir lūkšanas, kuras es arī iedrošinu lūgt tos, kuri pat nesauc sev par kristiešiem. Jo man šķiet, ka katra cilvēka iekšienē ir ilgas pēc augstākā. Nu, tas, ka mēs viņu saucam par Dievu, mēs esam to lasījuši Bībelē, un mēs to tā saprotam. Tas, ka mēs ticam Jēzum Kristum, arī. Bet es domāju, ir cilvēki, kuriem tas ceļš pie Kristus ir daudz, daudz garāks. Bet tomēr, lai tas ceļš turpinās. Sakiet, kāda ir jūsu ikdiena šajā gadā pandēmijas laikā? Vai cilvēki vairāk vēršas pēc padomu tieši pie jums? Nu, kā kuri? Nu, ir cilvēki, kuri uzdrošinās. Ir cilvēki, kuri joprojām domā, ka mācītājs ļoti aizņemts. Ir cilvēki, kas saka, nu, es neesmu tik slims, vai man nav tik grūti, kādam noteikti ir grūtāk. Bet es cenšos pieņemt cilvēkus, un mēs lūdzam kopā un runājamies. Viss jau notiek tāpat, kā tas ir noticis. Nu, varbūt tie ekrāni ir ienākuši vairāk, live stream dievkalpojumu. Bet šis, es teiktu, ir labāks laiks, kā pirms gada, kad bija pilnīgi tukša baznīca. Un tu sludini, un tu redzi tikai tos, kas ieraksta dievkalpojumu. Bet tagad ir auditorija vismaz minimāli atļauta dievnamā. Jā, un tie, kas uzdrošinās un tie, kas dodas uz baznīcu un lūdz, vai jums izdodas tādā
kopskatā raugoties, vai izdodas arī mierināt šos uztrauktos prātus, jo nu, it kā jau par vīrusu mēs zinām gada laikā daudz ko vairāk. Mm-hmm. Ir dažādas citas problēmas, ir dažādas... Bet arī daudz vairāk tādas apšaubāmas informācijas, Jā. Ir ienācis pretrunīgas informācijas, arī provokatīvas. Kā tad to visu sakopot? Nu, lieldienu vēsts jau centrā arī ir tas, ka Kristus nāk un saka miers jums. Nu, tai vajadzētu būt tai galvenai līnijai mūsu dzīvē, ka mēs to mieru iegūstam. Vai man izdodas? Nu, to laikam tikai cilvēki var pateikt, bet es cenšos teikt, ka lai cik grūti būtu apstākļi, Dievs nekad mūs nepamet nu, malā. Nu, tā, ka teikt, ka Dievs tagad mūs ir atstājis vai Dievs mūs soda. Jā, šis ir pārbaudes laiks. Pārbaudes laiks mums visiem. Un es teiktu, ka, ja mēs izturēsim ar Dievu palīgu, mēs iznāksim daudz, daudz stiprāki, citādāk. Es gribētu ticēt, mēs būsim līdzjūtīgāki. Mēs nebūsim tik cieti, tik balts melns cilvēki. Ja? Bet mēs varēsim kaut kādā veidā mācīties cienīt jebkuru cilvēku. Mīlēt visus ir grūti, bet cienīt, nu, tur mums, es domāju, tas ir mazliet vieglāk. Ja nerunāt ļaunu. Ja tās ir mācības, ko mēs gūsim no šī laika, tas jau būs ļoti daudz, domāju. Kā jūs svinēsiet svētkus? Es svinēšu baznīcā kā vienmēr mums būs divi dievkalpojumi. Šodien būs krusta ceļš vecrīgā, kur man arī ir jāpiedalās, un vakar arī būs dievkalpojums. Un tad es ļoti ceru pabūt kopā ar savējiem. Pabūt ar savējiem un vienkārši atvilkt elpu, jo šī nedēļa ir bijusi intensīva. Man liekas, ka mācītājiem varbūt vienīgā brīvā diena vai mēnesis ir atvaļinājums, bet visā pārējā laikā viņam ir jāstrādā un jāstrādā vairāk, varbūt kā 8 stundas. Kaut gan es cenšos nodalīt savu kalpošanu no savas privātās dzīves, jo mani mīļie ir tā vērti, lai es viņam veltītu laiku un lai tas būtu kvalitatīvs. Jūs novēlējums mūsu skatītājiem? Jau tas, ko es teicu, šis miers ar jums. Miers gan ticīgiem, gan neticīgiem. Gan tiem, kas ir šaubīgi, gan tiem, kas ir pārliecināti. Miers visiem cilvēkiem. Gan labas gribas, gan tiem, kuri vēl tikai to labo gribu meklē.